Neskatoties uz to, ka COVID-19 izplatības riski joprojām pastāv, daudzi Daugavpils sociālā dienesta klienti atklāti ignorē distancēšanās noteikumus. Šāda situācija izveidojusies klientu pieņemšanas centrā Lāčplēša ielā 39, kur vadībai nācās lūgt arī pašvaldības policijas palīdzību. Pašlaik sociālajā dienestā ir 3 iesniegumu iesniegšanas veidi. Caur portālu Latvija LV, pēc iepriekšējās pierakstīšanās un dzīvā rinda no ēkas pagalma puses Lāčplēša ielā. Uz vietas ir konsultants, kas palīdz aizpildīt dokumentus. Tomēr ir ļoti grūti tikt galā ar visu šo plūsmu, daļa no kuras nākušajieni, lai saņemtu palīdzību arī no sarkanā krusta. Klienti neievēro distanci viens no otra, nelieto sejas maskas un drūzmējas pie pašas ieejas. Tie, kas nāk pēc iepriekšējās pierakstīšanās, ierodas pusstundu vai pat stundu pirms sava laika. Klientu apkalpošanas centra darba režīms mainīsies no 3. augusta, kad tiks atvērta galvenā ieeja no Lāčplēša ielas un daļēji atjaunota rindas numuru sistēma. Trešdienās un piektdienās klientu pieņemšana nenotiks, jo darbiniekiem būs jāveic ļoti liels darbs, kas saistīts ar personu statusa atjaunošanu, jo iepriekš ārkārtas situācijas dēļ izziņu derīguma termiņš bija pārcelts uz 31. jūliju. Lai izvairītos no grūtībām, sociālais dienests jau ir sācis atsaukt darbiniekus no atvaļinājumiem. Ar 3. augustu mēs uzsāksim jaunu darba režīmu, mēģināsim strādāt savādāk. Un jebkurā brīdī mēs varēsim atgriezties pie iepriekšējās situācijas, ja vien valstī būs kaut kāda stabilitāte. Jo paši zinām, kas notiek Lietuvā, paši zinām, kas notiek tuvākajās valstīs. Tie riski tiešām ir, un viņi ir ļoti nopietni. Lai pasargātu ne tikai sevi, bet arī klientus, jo iedomājieties tādu situāciju, ja saslims kaut viens darbinieks no palīdzības nodaļas, mums būs jāsūta karantīnā visa nodaļa. Pēc mums mēģināsim strādāt savādāk, skatīsimies, kāda ir dinamika. No 3. augusta klientu centrs tiks atvērts arī Liepājas ielā 4, kur tomēr nebūs dzīvās rindas, tikai pēc iepriekšējās pierakstīšanās. Sarkanais krusts, kas tagad arī atrodas klientu apkalpošanas centrā Lāčplēša ielā 39, arī mainīs savu darba laiku no nākamā mēneša. Sociālais dienas lūdz ar izpratni izturēties pret centra darbu un ievērot sabiedrisko vietu apmeklēšanas noteikumus. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.